Labdien! Labdien! Mēs te Vilis Muižā atrodamies un mēģinām sakārtot jautājumu ar Dolomīta raktuvēm mums te apkārt. Un jūs esat jutis kaut kādus efektus, jā? Jā, mājas Balceri Vilis Muižā. Trīs gadu atpakaļ, apmēram no 7 metru dziļuma nevarēja dabūt ūdeni. Dabūju pielikt, māja, dzeramo ūdeni. Un dabūju pielikt vēl 3 metrus klāt, tā kā patreiz ir ūdens, bet, ja te turpinās vēl tā rakties. Un tuvāk arvien tā, nāk? Vai? Nā, jā, un vēl arvien tuvāk nāk. Tā kā. Un tas nav vasarā, ja tas ir pat ziemā, kad tam ūdens līmenim nevajadzētu būt tik zemam, ja, kā vasarā vai kaut kādā sausā laikā. Un tas vasars jau arī nav bijuši tik trakoti sausas pēdējos gados. Ja. Un tā kā es domāju, ka būtu tas, labi, tas tomēr ietekmē kaut kādā veidā. Ja. Ievest kaut kādu balansu visā šajā darbībā. Jā, jo tā vienkārši ņemt un rakt arī bez kaut kādām apsakošanām vai tālāk dziļākām kaut kādām. Un viens pie otra blakus un kumulatīvi efekti nav nemaz aprēķināti tur. Labi, lai mums izdodās. Jā, lielas paldies! Visu labu! Visu labu!